To, ka Madonas novads ir viens no sportiskākajiem novadiem Latvijā, apliecina arī šodien Bērzonas pusē aizvadītā golfa sezonas atklāšanas diena. Pļavu golfa laukuma Kalnozola saimnieki šo dienu pārvērtuši par īstiem svētkiem gan ģimenēm ar bērniem, gan arī pašiem golfa spēlētājiem. Un tas ir ļoti labs veids, kā atpūsties no visiem darbiem, paelpot svaigu gaisu, pabaudīt dabu. Šodien ir lielisks laikapstākļi to visu baudīt. Nu, šodien respektīvi ir atklātā durdiena golfistiem, respektīvi tie, kas vispār nav mēģinājuši bumbiņai uzsist un viss tamlīdzīgi ir puiši, kas viņiem tiem palīdz, apmāc un viss tas notiekās jau uz laukumu. Arī un tie, kas arī jau ir mākslist un arī tie, kas nemācies, būs speciāli izspēle arī viena, tas ir uz Colin Vans saucamies ar pirmo sitienu iesit bedrītē. Uz trešo bedrīti būs iespēja vinnēt kalnu vēlspēli. Kas bija tas, kas mudināja atbraukt, atnākt? Un... Mudināja? Īstenībā, ja godīgi darbs, es šeit strādāju. Labi. Un sakarā ar to, ka nesaprotu, kāpēc tai zālē jābūt tādai, kāpēc šādai. Tāpēc šodien ir tā interesanti pašam izmēģināt, uzspēlēt. Bet drustiņi izmēģinājumi, jā, pie pirmās bedrītes. Nu? Kāds virziens ir uz bedrīti, tā kā nemaz tik slikti noteikti neies. Spēlētis ir pagājušajā gadā tik nokārtot zaļā karta, lai varētu spēlēt visos laukumos. Un tā kā nav pirmā reize, ir kaut kāda iepriekšējā pieredze. Saka, es jau no bērnības jau esmu nodarbojies ar pļaušanu, ar parasto rokas izkapti, un te ir tās atvēziens tieši līdzīgs kā pļaujot zāli. Tā kā ir cerības varbūt pat uz šodienas balvu? Nu, kas neriskē, tas nevinnē. Golfa laukuma izveida Bērzonai uzsākta 2014. Gada pavasarī. Tajā ir 6 bedrītes, kas izvietotas aptuveni 8 hektāru plašā pļavā. Spēles laukums ietver smilšu bunkurus, ūdens šķēršļus, kā arī bērzu birzis, kas kopā ar reljefaino pļavu, golfa spēli padara vēl aizraujošāku un interesantāku. Lai arī paveikts daudz, plānu priekšdienām netrūkst. Parasti turnīros, kur notiek, ir 18 bedrīšu izspēle. Mums pašlaik šajā laukumā ir 6 bedrītes, tātad tiek veikti 3 apļi. Un uz katru bedrīti ir katram savs izsitiens, no kurienes tev jāmēģina iesisti bedrītē. Uz katru bedrīti tu ej, nu, tev jāmēģina pēc iespējas, protams, mazāk sitienu, jo mazāk sitienu, jo labāk. Nākotnē ir paredzēts no 6 bedrītēm vismaz uz 9, bet tādā pašā laikā arī, ja ņem skatienu uz to pusi, tur ir pārveidots pļavas jau sārts un būtībā vēl dubultot zemi, lai varētu iziet uz visām 18. Tas atkarībā, kā veidosies attīstība un lai tas golfs mums Latvijā celtos. Es domāju, ka nākotnē, ja laukums saimnieks nopietni piestrādās tāpat, kā viņš šo zemi to ir izdarījis un pavasarī, es domāju, ka arī cilvēki vairāk brauks. Sezonas atklāšanas dienā spēlēt gribētāju netrūka. Viņu starpā gan pieredzējuši golfisti, gan ģimenes ar bērniem. Kas man patīk golfā, tas ir tas, ka tu atrodies dabā, tu atrodies svaigā gaisā, tu atrodies kustībā, ļoti jaukā vietā. Un es domāju, ka arī tas varētu būt, kas cilvēkus piesaista. Tas ir tas azarts, kad ar katru reizi, ar katru sitienu arvien tālāk, ar katru reizi, kad tiek spēlēts, nu, teiksim, tiek izspēlēta spēle pa sitienu, pa diviem mazāk, un ļoti, nu, labs laiks pie dabas pavadīt pāris stundas, kāpēc ne? Vieniem makšķerēšana, citiem golfs. Svarīgākais ir atbraukt pamēģināt, protams, tas ir numur viens, bet numur divi ir ļoti arī atkarīgs no tā, ka ir kāds, kas pamāca tos pirmos sitienus, pirmos kaut kādus pamats, jo ja tas nav, tad tā spēle ar tām pirmajās reizēs liekas pilnīgs kaut kāds ārprāts, nekas nesanāk, bumbiņas nelido, rokas sāp, tā kā ja ir kāds, kas pamāca un tie sitieni sāk sanākt, tad jau ir tas āķis lupā. Ieteiktu jebkuram izmēģināt golfu, jo tā ir diezgan interesanta spēle, kurā var relaksēties, apkārtējā vidē ir ļoti skaista. Kā atzīst spēlētāji, profesionālam golfa inventāram nepieciešams finansiāls ieguldījums, bet salīdzinot ar citiem sporta veidiem, šis nebūtu neesot dārgākais. Sākumā var sist, teiksim, protams, ir nomāt, var nūjas un sist ar drauga nūjām, un tad, ja tas pavalk, tad protams, ir iegādāties savas, kas, nu, nav nebūt dārgi.
teiksim, sabiedrībā tas priekšstats par golfu ir tāds, ka tas ir tāds aristokrātisks, nenormāls, dārgs, vecu vīru sportveids, kas nebūtu tā nav. Pa pāris 10 eiro var visu dienu dzīvoties pa laukumu, obligāti nevienmēr ir jāpērk uzreiz dārgākais nūja komplekts, var uz vietas laukumos vienmēr izīrēt, pamēģināt, ja, un tad jau lēnām attīstīties, tā ka tas nebūtu nav tā, ka tikai veci angļu miljonāri to spēlē, bet jaunieši, dāmas, jauni cilvēki, vecāki, tā kā sportveids ir pieejams jebkuram vecumam, jebkuram cilvēkam. Jāpiebilst, ka līdztekus iknedēļas turnīriem Kalnozola golfa laukumā izvadīti gan virkne vietēja mēroga čempionātu, tostarp Madonas noda čempionāts, gan Latvijas čempionāta posms.